Esiet sveicināti! Tātad mans brīnumainais dzīves stāsts, pirmā grāmata Svētība. Es jums tomēr daudz runāšu tādas lietas, kuras nav grāmatā. Tāpat pārdomas man būs. Jo tas, kas ir grāmatā, to jūs varat izlasīt, varat noklausīties ar audio, vai nekāda problēma nav. Viņi savu bija jālasa. Tur ir tāda ļoti specifiska tāda, tur tā informācijai bija jābūt. Bet šeit es ļoti viegli un brīvi uzaicināšu arī jūs uz dažādiem jautājumiem, ja? Varbūt jums būs jautājumi, varbūt jūs klausīsieties, skatīsieties, vienkārši varbūt labi jutīsieties. Stāsts sekos stāstam, un iespējams es arī būšu kaut ko aizmirsis kādā reizē un pierunāšu kaut ko vēl klāt, kas jau ir aizmirsies. Tā visādi var būt. Es visās vietās nepieskaršos, tas nav obligāti. Kuram būs gribēšana, tas varēs iegādāties šo grāmatu Jāņa Rozes vai Globusa grāmatveikalos. Ja pasūtīts Solvitas izdevniecībā, iespējams, ka viņai vēl kādas grāmatiņas ir palikušas, grāmatas, tā jau no grāmatiņa. Un, protams, pie manis. Mans telefons jau jums ir zināms. +371 29 154 049. Ja par e-pastu varat man uzrakstīt aldis.kevins@gmail.com. Tā. Tātad pirmais stāsts jau bija spēks, un ir otrais stāsts. Otrais stāsts ir runāšana sudrabs, klusu ciešana zelts. Kādreiz jums ir bijis tā, ka tā vien pa visām varītēm gribās kaut ko kādam pastāstīt, jo jums noticis kāds brīnums ir. Nedrīkst vienmēr tā runāt. Man jau brīnumi ir sākušies agrā bērnībā. Un tad, ja es, protams, to nezināju un izrunājos tur, kur nevajadzēja. Ar mums soli iet brīnumainā tā pasaule, tā brīnumainā pasaule, kur ir tepatās kaut kur aiz kadra, teiksim. Mēs viņu neredzam. Bet tur ir daudz būtnes, kuras labprāt mums grib palīdzēt un par katru cenu iepriecināt mūs. Vienmēr jau nedrīkst stāstīt to, kas notiek, vai ne? Man arī tādi gadījumi ir bijuši, un tikai tagad es varu teikt tā. Tad, kad jūs sapriecājaties par kaut ko, 3 reizes pieklauvējat pie koka, pie galda, pie gultas kājas, aiz grīdas. Cits man ir teicis, ka jāklauvē pie galvas. Beidziet, tur galvu tur vēl maisīt iekšā. Pieklauvēt pie kādas viesmas. Ko tas dod? 3 reizes. Ko tas dod? Tā ļoti vienkārši. Es sevī apzinos, ka tos vārdus, kurus es esmu izteicis, viņi man izlīdzvarojas, izlīdzinājis. Ja? Tā tas ir, jā. Redz, latviešiem piepildās 2 buramvārdi. Nekad to veci neprecēšu. Un kad tik nenotiktu, un kā vēl notiek. Var jau arī tā pateikt, tuk, tuk, tuk. Bija traki interesanti. Ar tiem tukiem mēs pietukinājām Bulgāriju, jo Bulgārijā saka tuka, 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 tuka. Tas ir šeit, jā, tukā. Tas humors. Bet runājot par manu pirmo iepazīšanos ar brīnumu pasauli, tad var teikt tā, ka mana ģimene, mūsu ģimene bija ārkārtīgi nabadzīga, ļoti nabadzīga, baltie milti, cukurs, tad bija tāds retums, kā, teiksim, kaut kas ekstrā. Un man tētis strādāja, Liepas pagastu būvbrigādē, Liepas ciemu, tad jau, teiksim, tas bija padomu laikā. Un
Man māmīte bija pārmīniece. No sākuma bija pārmīniece, un pēc tam bija Liepskalu, nu, teiksim, veidambām kolhozā. Ja? Vienkārši darba strādniece. Un tomēr, neskatoties uz visām tām nabadzības lietām, katru rītu vai vakaru, es vairs to neatceros, zem rabarbera, pie muzikantu mājas atrodas 2 rabarberi, es nezinu, kā tagad ir, jo es tur jau sen vairs nedzīvoju. Zem viena rabarberu lapām bija tāda daudzo vairākos stāvos kristālistiski. Tādi kā pils, tāds smalks pils veidā, tāds saldumi. Es nekad dzīvē tāds neesmu redzējis. Un tomēr kāds tos no smalkās pasaules tur bija nolicis. Es to tagad mierīgi varu stāstīt tikai tāpēc, kad es jau to esmu uzrakstījis. Un to es esmu kādreiz teicis. Bet vispār es tā pa tiem brīnumiem tā es skatos, vai tiešām man to jārunā. Jo tā pasaule man pasniedz šos brīnumus. Bet šos brīnumus pasniedz jebkuram. Arī jums pasniedz. Pierakstiet viņus. Vai viņi jums ir jāstāsta? Tā ir cita lieta. Ja? Pierakstiet priekš sevis. Labi? Nu tā. Tātad klusu ciešana zelts un runāšana ir sudrabs. Tad dosimies tālāk uz nākamo stāstu. Bet pagaidām, nākamais stāsts būs maces.